un kā te jums šogad gāja ar lielajiem lapu maisiem? Piemēram, mūsu mājas dižozos, nu tāds pats kā Mārupē svaigi, kā nozāģēji, apveltīja mūs ar pats 78 200 litrīgiem maisiem. Reku vēl drusku saglabājušies. Viena lieta lapas ir mājās, nu tur mēs ar grābeklīti sakasam, kaut kur aizvedam, un viss ir kārtībā. Bet vai jūs esat iedomājušies, kur lapas paliek uz ceļiem? Nu, visticamāk diez vai pa visiem Latvijas ceļiem spēja izbraukt kaut kāds tīrītājs, kurš savāc lapas un aizved uz izgāstu. Visticamāk tās lapas tur arī dzen, ļoti smuki salīp uz asfaltu, mēs viņus piebraucam, un tur gluži vienkārši izveidojās fantastiska slidotava. Nu, pavisam nesen skatos, ka cilvēks nav spējis novaudīt automobīlus pavisam līdzenas vietas. Nu, tikai pēc tam paskatījos, ka kāds tur bija, neskapēc sastādījis ozolā leidies gan lielā attālumā. Nu, un loģiski, ka tur ir gluži vienkārši slidotava. Vai nu mēs varēsim noķert tos, kas ir sastādījuši ozols gar ceļu malu, diez vai iespējams tie tur aug vēl no tiem laikiem, ka bija tikai zirga pajūgi. Taču mēs, autovadītāji, varam braukt uzmanīgāk un saprast to, ka ceļš rudenī ir tikpat bīstams kā ziemā. Bet tagad raidījums autodroms, kurā lapas grābt nevienam no jums neliksim. Toties kaut ko interesantu pastāstīsim gan. Noteikti pastāstīsim. Riepu tests katru gadu ir daudz un dažādi. Tie ir publiski pieejami un mēs ar tiem varam iepazīties. Teorētiski tiem vajadzētu palīdzēt izdarīt mūsu izvēli. Bet vai mēs zinām, kā ar tiem apieties, ko ar tiem darīt un kā tad to izvēli izdarīt? Droši vien, ka te mums atkal varēs palīdzēt Mārtiņš Grīnbergs, kurš ir Baltijas valstu pārstāvniecības vadītājs Gudieram. Jā. Saki lūdzu, jā, kā tad ir? Mūsu rīcībā te viens ir? Es vienu testu, kas viens no svaigākajiem tieši Skandināvijas testiem paņēmu līdz kā piemēru, bet atbildot no stavu pirmo to jautājumu, kā tad viņus izmantot, te ir divi līmeņi. Viena lieta ir katrs var individuāli meklēt viņus internetā, dziļi analizēt, pētīt un iedziļināties detaļās. Otra lieta ir uzticēties speciālistiem auto riepu tirdzniecības vietās, kuri jau iepriekš ir papētījuši un kaut kādas nianses zina, bet es zinu, ka ir daudzi, kuriem patīk iedziļināties pašiem. Jā, jā. Tāpēc gribēju vienkārši kā piemēru iziet vienu cauri, jo kas ir svarīgi, ir jau dažādas tāda testa kategorijas, kurās tiek salīdzināt šī riepa ir tur ledus, sniegs, slapš, sauss. Un ja arī kāda riepa ir bijusi numur viens vienā vietā, vienmēr vajag paskatīties, kurā vietā viņi ir visu uzpārējiem. Kas notiek kaut kur pie pārējiem? Jo kā es esmu jau vairāk kārtīgi stāstot par riepām pieminējis, ir lietas, kurās joprojām ir jāmeklē kompromiss, ka tu nevar būt vienlīdz vislabākais, piemēram, uz ledus, un ar vislabāko saķeri uz slapi ceļu, piemēram. Tas ir lietas, kuras šobrīd nav ideālā veidā apvienot, tāpēc es teiktu tā, pirmkārt, testa koprezultāts jau parāda pareizo virzienu. Es nevarētu teikt, tā ir pirmā, otrā vai trešā, bet, nu, principā, ja tur tie punktu salīdzinājums ir salīdzinoši tuvs, tā var būt arī sestā vieta un joprojām labs produkts. Ja ir tā, ka kaut kādā brīdī tas punktu kritums ir ļoti strauši, tad jau kaut kas jau tur tiek zaudēts. Ja? Tā būtu pirmā lieta, uz ko pievērst uzmanību. Bet tālāk jau, kad paskatās tajās detaļās, nu, piemēram, šī gadījumā arī, ja mēs runājam par šo Technicans World šī gada ziemas testu, kur tika veikts iepriekšējā ziemas decembrī, lai paspētu būt gataviem, tad te ir salīdzināts trīs veidu riepas, tad ir neradžu, Eiropas tipa, tas pašs bezradžu skandināvu tipa un radžotās riepas. Atiecīgi, zviedru skatījumā, kas viņiem ir produkti, kurus viņi grib apskatīties, tos arī viņi ir izvēlējušies. Pirmo viņi bija salīdzinājuši bremzēšanu uz ledus, sniega, uz slapja un uz sausa ceļa. Un katrai no šiem riepām viņi ir devuši kaut kādu punktu kopumu. Tātad kāds nu, ir bijis šis te, sniegums attiecīgajos apstākļos. Nākošais ir attiecīgi tāds tā kā vadāmības vai tā teikt
tests uz ceļa, kur ir jau kaut kādā gadījumā tiek ņemts vai nu apļa laiks, vai subjektīvās sajūtas, kāda bija vadāmība. Un tad ir, kas ir arī ziemā ļoti svarīgi, ir noturība pret akvaplanēšanu. Mm-hmm. Jo, lai vai kā, tomēr arī pat pie mums ir diezgan daudz. Tie ir tā, ka varbūt bijis labākais vai viens no labākajiem uz ledus. Iegūs maksimālo punktu skaitu. Jā, bet ir kaut kur pat, varētu teikt, izgāzies. Ja mēs redzam vairākus testus, un viņi patiešām katru sezonu tur vismaz kaut kādi 5-6, ja ne vairāk. Nu, ir, ne, jā, protams, ir daudz. Gūzumi. Un ja vienā testā tā riepa ir pilnīgs līderis, bet kaut kādā citā, kaut kur jau tur tālāk pāri vidumu, atkal tad ir jāskatās visas pozīcijas. Jo tas var papētīt pozīcijas, tā ir viena lieta. Otra lieta, katrs tests ir beigts uz konkrētu riepas izmēru. Tātad tur ir konkrēts platums, augstums, colu diametrs un slodzes un ātruma indeks. Pilnīgi iespējams, ka kaut kāda no šīs riepas īpašībām ir vislabākā uz 255 platumu, tad, ka viņa varbūt ir uz 245 platumu, viņai jau īpašības ir kaut kādas citas. Mm-hmm. Un varbūt viņa ir labāk bremzēšanā, bet varbūt jau zaudē rites pretestībā pret pārējiem konkrēti. Vēl arī jāpievērš uzmanību. Kāds izmērs tiek mērīt? Protams, ka mēs neatradīsim tieši savam izmēram testu, kurš šī gadā ir veikts, bet tas ir viens no iemesliem, kāpēc veidojās šīs te atšķirības par dažādiem testiem. Otrkārt, mēdz būt atšķirīga temperatūra, kad tests ir veikts. Nes, ka pēc skatoties uz šo plauktu, man nāk prātā tas teiciens, tas hasta la vista, baby. Varbūt tāpēc, ka arī šajā nosaukumā ir vārds vista. Jā, vista, jā. Nedaudz, bet tomēr ir. Jā. nu jā, starp citu Edgar Zaķis, kurš ir autoduos vadītājs. Mēs arī esam autoduos veikalā, bet šoreiz uzminiet, Ogrē. Ogrē. Ogrē, tas, kas tirdzniecības centrā Dauga, jā. Pirmajā stāvā. Tad tikai viens arī ir. Tad nemeklējiet otro. Tur nav. Kas šī ir par vistu? Avista. Avista. Vācu eļa. Kā pareizi jāsaka, avista vai avista? Nu, kā grib, tā parāda pirksti, ja nezinu, kā izrunāt. Ja? Tā, jā. Labi, labāk pastāst, kas tas tāds īsti ir un kur to liek. Tas tā kā gluži nav nekāds jaunums mums. Mums pavāriem, ka mēļi ir svarīgi. Jā, šo eļu jau mēs tirgojam kādus gadus desmit, ja ne vairāk. Gadus desmit viņi saucās savādāk. Pirms tam bija motorgolds, jā. Aha. Kaut kādi, cik tagad sanāk, kaut kādi gadi 2-3 atpakaļ viņi nomainīja nosaukumu. Tīrais vācietis. Tīrais vācietis sadā nozīmē, ka gan zīmos ir vācu, gan arī ražots ir Vācijā. Jā, arī ražots ir Vācijā, jā. Rūpnīca atrodas tur netālu no Frankfurtas. Nu, cik netālu, kaut kāds 100 kapēkām laikam bija. Blaks kaut kur vai ne? Bija jāpabrauc nos, tā kā, bet jā, rūpnīca tur ir un viss notiek, viss tiek brūvēts, tā teikt, augstākās, jaunākās tehnoloģijas, jā. Nu jā, varbūt tāda nians arī, tā kā tiek ražoti no pārstrādātām eļām. Tātad tā vēl bez visu, tā ir zaļa domājoša eļa. Zaļa domājoša eļa, jā. Klau, jebkuram atradīsies te tā eļā? Dīzelim, benzīnam? Noteikti jebkuram. Pēdējais, kas mums tā kā ir pēc klienta pieprasījuma, sortimentā ir parādījusies eļa 0,20. Tas ir, kas šobrīd nāk jau pavisam jauniem autiņiem iekšā. Jā. Tas ir tik šķidrs, ka ielē glāze un neredz. Nu, viņi tur ir, jā, viņi tur pakrata to kanīti, tur liekas, ka tur iekšā es... ka pepsis ir biezāks, vai ne? Tā konsistence ir diezgan tāda, tāda viņi ir, jā. Bet ražotājs tāda ir paredzējis kaut kam. Man liekas, kaut kur es redzēju Porsche, piemēram, uzrakstīt, jā? Ir, jā. Tātad tie visas specifikācijas, gan Volkswagen, gan Mercedes, gan Volvo un tā tālāk. Un katrā ziņā var piemeklēt jūsu mašīnai atbilstošo, tātad 5V30 Eiropas ražotajiem autiņiem. Skaidrs. Principā var teikt, ja kuram pieliešanai, jā. Jūs varat liet iekšā, nekas slikts tur nebūs. Mm. Ja tam gluži neuzticaties, tad var piemeklēt kaut ko jau tā, ka specifiskāku, jā, bet pa lielam
Pa lielam jums ir pa lielam, jā. Un jums ir pa mazam. Ir pa mazam, jā. Un vēl es skatos, ka jums te arī pa lielam ir tā... Nu, vēl visu novembri. Mums jā, tā tad 20% atlaida visām avistas ceļām. Tā kā ir ļoti lieliski iespēja labu eļu iegādāties par ļoti labu cenu. Mārķi, sakot, ir diezgan liela iespēja tuvākā laikā nemainīt automobīļu dzinēju, bet nomainīt vienkārši eļu un braukt vēl ilgi un laimīgi, vai jā, ne? Jo, nu jā, un starp citu te taču šīs te visas ir kādas sintētikas, vai tie ir arī kaut kādas pussintētikas? Nu, minerālās laikam nav. Nu, minerālās ir izmirušas dabīgā ceļā, nu vēl ir, bet tas ir tā kā... Lai gan autoduālā var dabūt, var, ja baigi vajag. Var dabūt, ja baigi vajag. Tas ir pagājušā gadsimta eļu, un tad attiecīgi vēsturiskajiem spēkritiem viņi ir pieejami. Bet, nu, ir vēl pussintētika, kas vēl brauca pussintētika, ja mums jau autoparks arī nav baigi svaigais. Ir daudz pietiekoši vecas mašīnas, kur lēšo te pussintētika. Mums ir vēsturiskais autoparks. Nu, bet pārējais viss ir tāda pussintētika viena veida, 10-40, kas visiem ir zināms, ja, un tur vairs variantu nepastāv, un pārējais jau viss ir sintētikas tīrās, ja, tā kā tur. Vairs nokļūdīties arī baigi nevarējām. Nokļūdīties var tikai tad, ja laiks nenomaina eļu, tad gan ir ziepes, un jā, to mēs esam nolēmuši darīt tagad, nu tad reku ir glītas melnas kanniņas jā. Ar uzrakstu Avista. Tieši tā. Turpinam polēšanas lietas, vasara iet uz galu, viņa jau arī beigusies, jo rudens ir, pa ko es runāju. Nu jā, jautājums, ko nozīmē daudz un pa daudz? Skatoties Radex katalogā, uzšķirot lapu numuru 4, kur ir visas polēšanas ripas, šīs te, kas ir noliktas te man priekšā, ir ļoti plašs sortiments. Faktiski, jebkurai gaumai un jebkurai situācijai dzīves. Tad sākot jau ar šādām te, kas ir uzreiz ar vītni, tas būs tāds klasisks risinājums, kas gribēs šat tad paniekoties ar pulēšanas lietām un jau tālāk ejot uz šāda te tipa ripām, kas arī pulēšanai paredzēs, tas jau būs tāds vidējais segments, kas ir ļoti populārs mūsu sortimentā. Un tā arī turpinot, esam nonākuši līdz tam atziņai, kad it kā viss ir daudz, bet jebkurā gadījumā tā patās kaut kā pietrūkst. Un arī mēs strādājam Radex nepārtraukt pie tā, kad sekojam līdz tirgus tendencēm, jaunākajām tehnoloģijām. Un tad gribētu tad pastāstīt, kas ir pie šī lielā sortimenta vēl nācis klāt. Tad man priekšā šeit ir noliktas vairāki varianti šādas te paralona ripas un mikrošķiedas ripas. Tas ir tie absolūtie jaunumi, kas ir nākuši Radex plašajā saimē. Viņas ir diezgan unikālas. Jo, kā jau jūs pamanījāt, tad šī te virsma ir ar tādiem punktiņiem, nu, kā saka, var smieties, nu, kas tam mums ir? Mums ir vilnas ripas, gludas ripas, ripas ar caurumu, kā to trūkst, ripas ar punktiņiem, nu, tad lūdzu, ir ripas ar bumpiņiem. Tad, jā, tas tāda savu veidu jauna tehnoloģija, kas ļauj ilgstošāk profesionāli strādājot pulēšanas nozarē, tad ilgāk strādāt, katru soli panākt un maksimāli pat efektīvi izmantot šo pašu pulēšanas pastu, kas tās pumpās, tajās gropītēs, šī te pasta paliek, nu, teiksim, tāda slapja mitra, un līdz ar to nav bieži jāpapildina šis te produkts. Nu, vienkārši tautā salīdzinot, tad izmantojot šādu te klasisku pulēšanas ripu, tas nozīmē, ka ik pēc 30 sekundēm vai minūtes mums tomēr vajadzētu papildināt šo te pastu, pretsatā šāds te pulēšanas disks vai ripa, nu, principā jau varētu līdz minūtei, pusotrai minūtei, pat retos gadījumos, līdz divām minūtām personīgi esam pārliecinājušies, ka tas viss strādā. Ko tas dod? Viennozīgi ātrums, kvalitāte un materiāla patēriņš kļūst arī mazāks. Tā kā saka. Ar to ir atšķirās super profesionāli produkti no tādām vienkāršām lietām, ko
cilvēki prasa nu, reizi gadā savu automobīlu nopulēt pret tiem, kas visu laiku ikdienu dara. Jā, tad šīs tās jaunās lietas, ko gribēju šodien jums pastāstīt, vairāk par to, kā tas viss notiekās, visdrīzāk tad sekojot autodromas raidījumam uz pavasara pusi. Tur būs noteikti daudz plašāki video, tehniski padomiņi, kā ko izmantot un ko sniedz šīs te tehnoloģiskās priekšrocības, ja, šīs te mazās gropītes. Un izbeidzot, tad ir vēl šāda te ripa, kā es minēju, tā mikrošķiedras ripa. Tas jau arī būs tīri uz super profesionālu novirzienu, tas tieši tiem, kas pelna iztiku ar pulēšanas lietām. Mikrošķiedra darbojās uz šāda te instrumenta, kas ir saucamais ekscentra pulējumā mašīnu. Tad, kas ir ekscentra? Tad ne tikai rotācija, bet arī ir savu veidu nobīde 15 vai 20 mm. Un šādas ripas ir ļoti labi iecienījuši tie meistari, kas pulē tiešām pilnu automobili, kas ir ar ordinālo lakojumu, jo nereti šādas te klasiskās paralelo ripas, viņas ir diezgan bezspēcīgas. Jā, rezultāti jūs panāksiet, bet tas prasīs ļoti ilgu laiku. Pretstatā ar šo mēs panākam rezultātu ātri un faktiski nereti vienā solī. Tad ko vairāk profesionāli vajag? Vienkārši ātri un kvalitīvi. Nepar velti šīs te jaunās pulēšanas ripas netiek ražotas Eiropā, viņas tiešām ir ražotas Amerikā un viņas ir atšķirās ar ļoti augstu savu veiktspēju, bet tas, ko pamanīs nu, tāds lietpratējs, kam jau ir pieredze šajā jomā, to, ka šis produkts kalpos izteikti ilgāk nekā visi tie, kas ir ražoti Eiropā. Tā kā no vienas puses Krona, tā kā no otras puses Restor, lāk, bet nevar saprast, par ko mēs šoreiz runāsim. Un runāsim mēs ne ar vienu citu, kā ar Raivu Auksni, kurš ir Krona pretrūzes apstrādes vadītājs šeit citur un tā tālāk un tā joprojām. Un arī Restor FX vadītājs, nu, tas gan ir tikai vienā vietā Latvijā, ja? Tas ir Jā. Šeit. Jā. Tas ir šeit. Jā. Tas, par ko mēs runāsim, tas ir kas? Tas ir Restor FX vai tas ir Krona bez FX? Šis ir Krona bez FX. Nē, šis ir no, produkts, par ko mēs runāsim, no Restor FX līnijas. Aha. Jā, saucās līnija numbers, tā kā cipari. Jā. 11. Produkts, 11. numurs. 11. Prasiet jā. Pēc 11. Tas tā kā vēlēšanās ir kāds saraksts. 11. Saraksts. Jā, 11. Te viens tieši ir uz atbrauc uz 11. Sarakstu, jā? Jā, šis Volvo ir uz 11. Sarakstu, uz, tiksim tā, procedūru kosmētisko. Es varu atzīties. Cerams, ka jūs man piedosiet vainīgs, saprotu. Man šo procedūru veica pirms kaut kādām nedēļām. Nē, pirms kaut kādām mēneši. Es pieļauju, ka mēs darījām to tavam auto. Nu, tas jau ir viens un tas pats, var teikt. Nē, nu, protams. Nu jā, manam auto. Un tu zini, ka pēc tās reizes manī mazgāt pat negribās. Viņš tik smuks, jā, tik smuks. Tāpēc stāsts, kas tā ir pa procedūru, ko jūs darījāt toreiz manam auto un ko jūs darat šitam auto un visiem citiem auto? Tieši to pašu, ko tavam arī šitam un pārējiem. Procedūra saucās bitumena noņemšana no virsbūves atdzelžošana. Es nevaru izrunāt atdzelžošana. Šis šaursliežu dzelzceļš. Šaursliežu dzelzceļš. Atdzelžošana, tas nozīmē, ka paliek tikai krāsa laku, blikas vairāk nav. Nē. Un beigās vaskošana. Vaskošana. Jā. Tad trīs, tiksim tā, pakalpojumi vienā tādā apvilktā pasākumā. Mēs nomizgājam auto, noņemam nost bitumeni no virsbūves, no krāsotās virsmas. Mm-hmm. Ja? Tālāk mēs noņemam atdzelzi, atdzelžojam šo te virsbūvi. Tās ja? Ir tās lidojošās skaidrs, kas pielīp mašīnā. Tā ir lidojošās skaidrs, par ko ļoti maz zina, maz runā, bet ļoti, ļoti svarīga sarunas tēma, teiksim tā, virsbūvē. Tie ir tie mazie rūsas punktiņi, ja jūs paskatīsieties savu auto, ideāli to redzēt uz gaišas krāsas, tātad baltu sudrabu un tam līdzīgi. Es tieši gribēju teikt, to noteikti zinu visu baltas mašīnas īpašnieki. Visi, arī bitumi. arī bitumi, jā. Tie tādi mazi rūsas punkti, tie ir bremžu, kluču, uzliku putekļi. Ja viņu neņem nost,
tad viņa šī dzelzs skediņa ēd cauri lakai. Un sabojā virsni, sabojā krāsa ir jākrāsa. Un to mēs noteikti negribam. To mēs negribam. Un tagad par šito te maģisko numuru 11. Un tu beigās, tad, kad tas, šīs tāpēc procedūras ir noņemts no bitumens, no atdzelžota automašīna, ja, arī visiem diskiem, tur lielāko daļu diski paliek vienkārši kā jauni, ja, ja tur arī visi vienās dzelžu tādās puteklīšos. Ja. Un beigās iet šis te restore fix numbers 11. Vēlēšanas saraksts virsū keramiskais vasks. Keramiskais vasks. Viņā ir iekšā, teiksim tā, visas tās nepieciešamās nu, vielas, kas ir keramikā, klasiski, ko mēs liekam virsū. Viņa noturība nav tik liela kā keramikai, ja? Bet no 3 līdz 6 mēnešiem viņš tur savu virsū. Tas nozīmē, ka faktiski tas ir, tā ir nu, īsāk laika spēlējoša keramika. Jā, jā, jā. Īsāk laika spēlējoša keramika, precīzi. Tad tāpēc ir tā, ka man piemēram, Nu, piedodiet par precīzu formulējumu, uzkakā putnes uz mašīnas. Jā. Es izbraucu cauri, pat netādam baigi stipram lietus mākonītim. Nāk ārā un nav kāds nospēris to kā. kāds tos? Atradi, kas, nu, kurš tos? Nu, nē, es netieku gudrs. Nu, nav. Nu, kura? Tieši tā. Jo keramiskais vasks, ko viņš dar, viņš veido to hidrofobiju. Kas ir hidrofobija? Viņš aizpild ciet lakā krāsā šīs te poras. Un šīm te putnu kakai, kā arī visiem pārējiem netīrumiem, nav kur pieķerties. Nav kur pieķerties, viņiem nav kur pieķerties. Tieši tā. Un līdz to ir ļoti gluda virsma, un ko tu esi arī pats droši vien novērojis, kad, ja ir nu, netīra dubļaina mašīna, ja, tur, nu, klasiski netīra, ja. Sāks lietas, tu brauc pa lietu, tu atbrauc mājās, viņa ir tīra. Zini, kas vēl ir? Pēc šī te pārklājuma es, piemēram, tajās pašapkalpošanās mazgātuvēs ietaupu vismaz 2 eiro. Kā mazgāšanā. Minimums. Vai gātri ietu, tikai nodod pa virs viss? Tu, jā, jo pēc šīs te procedūras, kā arī, kad jūs uzliek keramiku, jā, tad jūs, principā, varat nu, priekšmazgāšanu un uzreiz pēdējā poga, kas ir deminerilizēts ūdens. Izbrauc no mājas, brauc pa šoseju un nevar saprast, kāpēc man aizmugurē braucošie mirkšķina. Izrādās gluži vienkārši, es ikdienā stāvu zem ozola. Nu, nē, es mans automobīvs. Un uz ceļa tās lapas iet pa gaisu tagad rakaši. Nu, nērti, kā nu mācēju tā atvainojos, bet smuki nav, tāpēc ir izdomāts šāds te. Un noteikti, ka visu lieko no automobīļa vajadzētu, lai citiem netraucē. Satiksmi. Bet mēs viens otram noteikti netraucēsim. Mēs kopā ar jums gaidīsim, pacietīgi sēdēsim tā kā es un gaidīgi, pacietīgi skatīsimies televizora ekrānā, ka tur atkal pēc 7 dienām iemirdzēsies uzraksts autodroms. Kad mēs kopā ar jums runāsim par visvisādām lietām, kas saistītas ar un ap auto. Nu kā jau? Parasti. Un visu šo nedēļu vajadzētu katru rītu mosties ar bažām par to, vai tik nebūs uzbīris kāds pirmais sniedzelis un vai mums jau ir ziemas riepas. Nu, gan jau, ka ir. Gan jau, vai ne? Tāpēc tiekamies kopā ar jums atkal pēc nedēļas, nu, protams, RTV kanālā, nu, protams, raidījumā Autodroms un nedēļas laikā, ja jums ir kāds brīvs brītiņš, iesoļojiet sociālajos tīklos, YouTube kanālā vai RTV mājaslapā, kur ir mūsu raidījuma arhīvs, un kā tagad moderni teikt, nospiediet zvaniņu, jeb kļūstiet par mūsu sekotājiem. Tā mēs būsim vēl ciešāk kopā, vai ne? Čau, čau visiem! Atā!